Jēzu, tu viens cienīgs, mūsu pateicības, Jēzu, tu viens cienīgs, tu pieņem no mums, jo tu mūsu kungs, jo tu mūsu Dievs, ka mūsu dzīve ir apslēpta Tevī, Tēvs. Kungs, tu patiešām esi cienīgs, Dievs. Kungs, tu esi cienīgs, ka mēs teicam, ka mēs slavējam Tevi šajā dienā, Tēvs. Kungs, es Tev pateicos, Dievs, ka Tu katru vienu no mums atradi, Dievs, šajā pasaulē, Kungs, ka katram ir kāds stāsts, Dievs. Kungs, ka katram bija kāda diena, Dievs, ka Tu klauvēji pie mūsu sirds durvīm, Dievs, un tādu žēlastību mums parādīja, Kungs, ka mums pietika prāta, gribas, vēlmes, Dievs, atvērt savas sirds durvis, Tēvs, un ielaist Tevi iekšā savā dzīvē, Kungs. Es Tev pateicos, Dievs, es Tev pateicos, Dievs, ka Tu pilnībā, radikāli un kardināli, Dievs, izmainīja manu dzīvi, Dievs, no bezcerības, Dievs, uzliki uz tāda cerības ceļa, Tēvs. Kungs, ka turpmāko dzīvi, Dievs, es skaidri zinu, Dievs, uz kurieni ved šis šaurais ceļš, Tēvs. Es pateicos Tev par to, Dievs, ka man nav jāmaldās tumsā šajā pasaulē, Dievs. Es pateicos Tev, Kungs, par to, Tēvs, ka bez visa tā, Dievs, Tu arī manu vārdu esi rakstījis dzīvības grāmatā, Dievs. Es Tev pateicos, Kungs, par visiem apsolījumiem, Tēvs, kas Kristu ir jauna, āmen, Dievs. Es Tev pateicos par gudrības avotu, Dievs, par veselības avotu, Dievs, par brīvības avotu, Dievs, par dzīvības avotu, Dievs, kas ved mūžīgai dzīvībai, Tēvs. Es pateicos Tev par to visu, Dievs, kopā ar saviem brāļiem un māsām, Dievs. Kungs, un mēs lūdzam Svētais Gars. Dievs, šajā laikā, Tēvs, šajā laikā dzīvais Dieva Gars, Kungs, runā, Dievs, modini, Dievs, katru vienu no mums, Tēvs. Kungs, ka mēs varam atgriezties pie Tevis, Dievs, ar pirmo mīlestību, Dievs, ka mēs varam Tevi no jauna iemīlēt, Tēvs, tā kā šajās jaunības dienās, Dievs. Debesu Tēvs, mēs lūdzam, Kungs, atjauno, Dievs, šo deksli, Tēvs, šīs ilgas pēc Tava tuvuma, Dievs, kalpošanā, draudzes dzīvē, Dievs, ģimenes dzīvēs, Dievs, visās attiecībās, Kungs. Pestītā Jēzu Kristu, Dievs, mēs lūdzam, Kungs, uzbūt liesmās, Dievs, un arī šajā dienā, Tēvs, kad mēs esam sanākuši Tavā vārdā, Dievs, īsteno savu plānu un nodomu, Dievs, un sastopi katru dienu tajā vietā, Dievs, un tajā dzīves situācijā, kurā mēs atrodamies, Tēvs, Kungs, Jēzu Kristu, Dievs, jo Tev joprojām, Tēvs, Tev joprojām ir visi resursi, Dievs, Tev joprojām ir visa vara un spēks mainīt savu bērnu dzīves, Kungs, un nav neviena tāda situācija, Dievs, kurai Tev nebūtu risinājuma, Tēvs, nav tāda dzīvais Dieva Gars, nav. Klausies dzīvā Dieva draudze, uzticies savam kungam, viņš izvedīs tevi cauri sarežģītam dzīves ceļam. Tas kungs ir ar tevi, lai tevi vadītu, lai tevi svētītu un tevi sargātu šajā ceļā, Tēvs. Mēs pateicamies Tev par to, Dievs, mēs pateicamies Tev par to, kungs, ka mēs neejam vieni, Dievs, ka tas kungs ir klātesošs mūsu dzīvē, Tēvs. Paldies Tev par to, kungs, paldies Tev dzīvības devējs, Dievs. Aleluja, Jēzus. Tu esi mūsu gans, mūsu netrūkstenieka, Dievs. Tu ved mūsu zālēnās ganībās un bez skaidra ūdens. Tu atspēdzi mūsu veselu un vādi mūsu taisnības ceļiem savu vārdu. Kungs, kaut tur mēs steigājam ļaunā ielējā, kungs, tūšā ielējā. Taču ļaunam nevīstamies, kungs, jo Tava ganība vēst un Tavs svīzlis mūs nomierina. Kungs, Tu klāji galdu mūsu ienaidniekiem acis priekšā, Dievs. Halleluja, Dievs, slavu Tev, kungs. Kungs, paldies.
paldies Tev, Tēvs, par Taviem apsolījumiem, Dievs. Par Tavu stiprinošo vārdu, Kungs. Paldies Tev. Halleluja, Kungs. Tavs dos ir brīnišķīgs. Halleluja. Tavs dos ir brīnišķīgas, Tavi darbi. Lielības, Kungs, pie manis. Tu noliecies un uzklausīji manu saucienu. Tavs domas ir brīnišķīgas, Tavi darbi. Lielības, Kungs, pie manis. Tu noliecies un uzklausīji manu saucienu. Mani prieks dzīvot pēc Tava prātā, man ir spēks ticēt un nepadoties Tavs brīnumu darbus. Gribu redzēt savā dzīvē un nespēt to saskaitīt. Tavas domas ir brīnišķīgas, Tavi darbi. Lielības, Kungs, pie manis. Tu noliecies un uzklausīji manu saucienu. Man ir prieks dzīvot pēc Tava prātā, man ir spēks ticēt un nepadoties Tavs brīnumu darbus. Gribu redzēt savā dzīvē un nespēt to saskaitīt. Man ir prieks dzīvot pēc Tava prātā, man ir spēks ticēt un nepadoties Tavs brīnumu darbus. Gribu redzēt savā dzīvē un nespēt to saskaitīt. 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 Tavus brīnumu darbus gribu redzēt pats, Kungs. Tavus brīnumu darbus gribu redzēt pats, Kungs. Tavus brīnumu darbus gribu redzēt pats, Kungs. Tavus brīnumu darbus. Nespēju to saskaitīt. Nespēju to saskaitīt. Nespēju to saskaitīt. Nespēju to saskaitīt. Nespēju to saskaitīt.
vārds bija pie Dieva un vārds bija Dievs. Halleluja, kungs. Kungs, tu esi visi iesākums un visu gals, Dievs. Tevis tās, ko acis nav redzējusi un ko ausis nav dzirdējusi, to tu esi sagatavojis priekš saviem bērniem, Dievs, tiem, kas Tevi mīl. Kungs, mēs ticam, ka iesākumā bija Tu, kungs, un ka arī beigās būsi Tu, kungs, ka mēs Tevi redzēsim, Dievs, savām acīm, Dievs, un redzēsim nevis kā nosodītie, Dievs, bet kā Tavi bērni, kā Tavi draugi, kā Tavi mīļie, kā Tavi dēli un kā Tavas meitas, Dievs. Ka Tu, kungs, mūs esi sagatavojis mājvietu, Dievs. Halleluja. Gods Tev, Tēvs. Iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs. Iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs. Iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija un neredzamais, un viss, kas tika radīts, bija ļoti labs. Iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs. Iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs. Caur viņu ir radīts viss, kas redzamais un neredzamais, un viss, kas tika radīts, bija ļoti labs. Caur viņu ir radīts viss, kas redzamais un neredzamais, un viss, kas tika radīts, bija ļoti labs. Iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs, un vārds bija Dievs. Jāsaka, ka mēs kā evaņģēliskie kristieši, tie kristieši, kas tic evaņģēliem, ka tā ir patiesība un sludina to kā patiesību, ka mēs dalāmies tādās divās grupās. Ja? Viena daļa uzsver tādas divas lietas svarīgas, un citiem ir 3 lietas svarīgas. Es gribētu domāt, ka mēs visi piedarām pie tās kristiešu grupas, evaņģēlisko kristiešu grupas, kuriem ir 3 svarīgas lietas. 3 lietas, labas lietas. Ja? 3 kristības. Pirmā kristība, par ko runā Dieva vārds, mēs atšķirsim, mēs paskatīsimies. 1. Korintiešiem
12. nodaļā, 13. pants. 1. korintiešiem 12.13. Šeit ir runa par svētā gara darbu, šeit ir runa par dažādām svētā gara izpausmēm, kuras mēs saucam par svētā gara dāvanām, harizmata, žēlstīgas dāvanas. Un šeit 13. pantā ir teikts, jo arī mēs visi esam vienā garā kristīti par vienu miesu. Gan jūdi, gan grieķi, gan vergi, gan brīvie. Un mēs visi esam dziedināti ar vienu garu, jo arī miesas nesastāv no viena, bet no daudziem locekļiem. Kristīti par vienu miesu, jeb kristīti vienā miesā. Vārds kristīt, baptizo, kristīt. Mēs ar to vienmēr saprotam, vai uzslakstīt ūdeni, kaut kādu tādu reliģiozu rituālu, sakramentu. Bet vispār pats vārds, es jau esmu minējis, vienkārši gribu atgādināt, tas nozīmē iegremdēt, iemērkt. Iemērkt, iegremdēt. Kad kaut kas viena lieta tiek iegremdēta kādā citā lietā. Un parasti teica, ka to vārdu lietoja laicīgā dzīvē, tad, kad krāsoja dzīju vai kādu audumu gabalu, ka tajā krāsvielā, šķidrumā tiek iegremdēta kāda lieta, vai tas ir radījums, audums vai kaut kas cits, tad paturēts kādu laiku ņemts ārā un viņš kļūst tādā krāsā, paliek, kā ir šis šķidrums, šī krāsviela. Varbūt, ka viens otrs ir pat tik vecs, ka jūs paši esat kaut ko kā izkrāsojuši. Varbūt, bija tādi laiki, ka paši krāsoja, Dzīvu auda, ratiņi mājās bija, Dzīvu audu savam nokrāsoja, kādā krāsā vajag, tas ir tas kristību process. Tā ir jēga vārdam kristīt, baptizo. Kad tiek iemērcēts, un tad, kad ņem ārā, tad līdzīgs tam šķidrumam, kurā bija mērcēts. Un tas ir arī normāli. Bet kas tā šī pa kristība ir? Kristīti vienā miesā. Kristīti par vienu miesu. Ja kristīti ir iemērcēt, iegremdēt, tad ņemot vērā šo jēgu un zinot, kas ir vārds miesa parasti Bībelē, īpaši jaunā derībā, miesa ir draudze. Miesa ir viens no draudzes simboliem. Miesa, Kristus miesa. Tātad, mēs, kristieši, esam pievienoti, jeb iepotēti, jeb iegrandēti Kristus miesā. Amen. Caur nākšanu pie Kristus, caur mūsu atgriešanos, pestīšanas piedzīvojumu, jaunpiedzīvšanu, mēs pēc tam nepaliekam kaut kur gaisā karājoties, es esmu kristietis, bet tāds vienpatis, pats par sevi, viens. Tas nav iespējams vienkārši. Jo tad, kad tas kungs mūs glābi, tad viņš mūs iepotē, jeb ievieto Kristus miesā. Mēs tiekam pievienoti klāt Kristus miesai. Un tāpēc, ja cilvēki saka jums, man tā ir teikuši kādreiz, es jau Dievam ticu, bet uz draudzi es neeju. Tad teikt kaut kas nav normāli. Nav normāli. Draudze ir Kristus miesa, un mēs visi, kur mēs nokļūstam? Tiekam kristīti miesā, Mēs tiekam miesai pievienoti. Mēs saplūstam ar miesu, un miesa ir draudze. Ja tu esi ar Dievu, tad tu esi arī ar Dievu draudzi. Un ar draudzi, es šajā gadījumā nedomāju to šauro izpratni. Tu esi ar Dobeles draudzē Brīvības ielā 3A. Nē, tu esi Kristus miesā, universālā Dieva draudzē. Tu esi daļa no visas Dieva draudzes. Bet tālāk lasot Dievu vārdu, mēs redzam, ka kopējā universālā Kristus miesa, kas sastāv no grieķi, vergi, jūdi, brīvie, nebrīvie, vispārējie, kuri no visām tautām valodām, no dažādiem sociāliem stāvokļiem, daudz un dažādi cilvēki visā pasaulē, kuri kļūst par kristiešiem, kuri saņem Jēzus Kristus savā dzīvē, kā savu kungu. Tie visi sastāda šo kopējo Kristus miesu. Ir daudz locekļu, bet viena miesa. Viena universāla Kristus draudze. Bet, lasot Dievu vārdu jauno derību, mēs redzam to, ka šī kopējā vienotā Kristus miesa, kur visi kopā svētā gara apgaismotie,
Jēzus Kristus asinīs šķīstītie mazgātie ļaudis ir savienoti. Viņa, kamēr mēs esam šeit virs zemes vēl un esam kopā ar to kungu, ja? Būtiski fiziski un uz visiem laikiem, kamēr vēl mēs esam šeit un ticībā staigājam, tā kopējā universālā Kristus miesa izpaužās šeit vietējās draudzēs. Tā lielā, milzīgā. Redzat, cik interesanti. Mēs visas vietējās draudzes, patiesie kristieši sastādam lielo universālo Kristus miesu. Jeb, mēs varam teikt, pareizāk būt, kā šī Kristus miesa, Kristus draudze, daudzkrāsainā, daudzvalodīgā. Viņa izpaužās virs zemes, demonstrējās, manifestējās, parādās, kā vietējā draudze. Tur, ja? Un kaut kur tev ir jābūt. Kaut kur tev ir jābūt. Ticīgo savienībā. Jo Dieva gars, kurš ved tevi pie Kristus, viņš tevi iepotē, baptizo, iekristī iekšā. Draudzē. Tu kļūsi par daļu no lielās kristienu kopienas, vispasaules kristienu kopienas. Un arī tev ir jābūt kaut kur uz vietas, šeit virs zemes, kur tev apkārt ir Dieva ļaudis, tādi paši kā tu, kas no Dieva dzīvoši, no vienā garā, kur jūs kopā sastādat šo vietējās draudzes organismu. Un tur ir daļa tev un daļa man. Mēs esam dažādi, mums ir dažādas kalpošanas, dažādas dāvanas, bet kopā visi, ko mēs sastādam, vienu veselīgu Kristus miesu. Amen. Vietējā draudze pārstāv universālo draudzi virs zemes. Dieva draudzi, lielo kopienu, kur mēs vien nonāksim, ja? Vienu dienu būs baigais pārsteigums. Tad, kad tā daudz miljonu kopējā, lielā Kristus miesa sanāks kopā, tas būs vienreizēji, ja? Tā nu gan būs svinēšana. Tas būs kaut kas īpašs, bet šodien mēs esam savā vietējā draudzē, mēs esam iekristīti tur iekšā. Un mums ir jājūtās kā daļai no kopienas. Mēs nevaram būt mūki vientuļnieki. Mums ir jābūt daļai no kristiešu sadraudzības. Daļai no kopējā. Un jānes savu artavu tajā visā. Un jājūtās piederīgam. Un arī jābūt piederīgam. Draudzē ir jāpieņem individuāli kristieši. Un individuālam kristietim ir jājūtās kā mājās draudzē. Ka viņš ir piederīgs. Tā kā ģimenē. Draudzes modelis, kā ģimenes modelis tiek veidots. Mēs jūtamies piederīgi, mīlēti, pieņemti, vajadzīgi. Īpaši bērni jūtās īpaši, vai ne? Īpaši viņi ir, ja? Tā ir jābūt Dieva namā, Dieva draudzē. Tātad mans pirmais jautājums, vai tu esi iekristīts miesā? Vai tu esi kristīts miesā? Vai tu jūties piederīgs Dieva draudzei? Caur savu pestīšanas piedzīvojumu. Vai tu jūti ar to, ka tev ir tagad liela ģimene? Tu esi nokļūst lielā ģimenē. Dieva ģimenes nekad nav tāds, pa vienam, pa diviem bērniņiem. Ja? Tur ir daudz. Tas ir daudz bērnu ģimenes. Dievam ir daudz bērnu ģimenes. Vai tu jūties piederīgs tam visām? Tam tā būtu normāli jābūt. Ja tu esi kristietis, tad normāli ir, ka tas gars, kas tevi ved uz atgriešanos, ieved tevi arī dabīgā ceļā, ja? Ieved tevi Kristus miesā draudzē. Un tu tur jūties kā garīgās mājās, kā ģimenē. Tā tam būtu jābūt, tātad mēs esam kristīti par vienu miesu. Visi dažādie cilvēki mēs esam kopā savākti. Vienā miesā ir Kristus draudzē. Tur šis vārds baptizo arī ir lietots, ja? Tā kā tas ir brīnišķīgi, tā ir cieša sadraudzība. Tur vairs nevar tā kā šķirt un dalīt nost pat, ja? Tas ir tā kā kulaks, kā viens vesels. Un tu tur iedaries. Mēs visi kopā sastādam šo krāšanu, šo Kristus miesu. Otra tāda lieta, par ko mēs sakam kristīt ūdenī. Kristīti ūdenī. Ja kristīti miesā, tas ir mūsu pestīšanas piedzīvojums. Ja? Tā ir mūsu jaunpiedzimšana. Mēs nonākam šajā atpestīto kopienā, Kristus miesā Dieva draudzē. Ja? Tad otra kristība ir kristīti ūdenī, baptizo atkal, ja? Kristīti ūdenī. Un šeit jau, mēs lasām Mateja evaņģēlijā lielajā pavēlē, tāpēc, ka mums tuvējās ūdens kristības, es atļaušos šodien dažus vārdus par to pieminēt. Mateja evaņģēlijā 28. nodaļā, kur mums ir lielā pavēle,
18. pants, un uz leju man ir dota visa vara, Jēzus saka, debesīs un virs zemes, tāpēc ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas, tās kristīdam Tēva, Dēla un Svētā gara vārdā. Tās mācīdam turēt visu, ko es jums esmu pavēlējis, un redzi, es esmu pie jums ikdienas, līdz pasaules galām, kristīdami. Tātad mēs pasludinām cilvēkiem evaņģēliju, ka Jēzus Kristus ir glābējs, tev ir vajadzīga glābšana. Tu ej bojā savos grēkos. Tas kungs ir nācis, lai tevi glābtu. Jo tik ļoti Dievs pasauli mīlēja. Viņš cilvēks atsaucās evaņģēlijām. Ja viņš atsaucās evaņģēlijām, tad viņš tiek kristīts. Ir 2 sakramenti, par kuriem mēs esam runājuši, es vienkārši gribu atgādināt. Īpaši evaņģēliskajās draudzēs tiek uzsvērti 2 sakramenti. Ir 2 svētas lietas, svēti iestādījumi. Ūdens kristības un svētais vakarēdienas. Piemiņas mielas, svētais vakarēdienas. 2 sakramenti, 2 svētumi, ko tas kungs ir iestādījis. Un kur abi norāda uz Jēzus Kristus glābjošo spēku Golgātā. Abi 2 to norāda. Un pirmā lieta ir ūdens kristības. Ūdens kristības, kas ir saistīts ar Jēzus Kristus nāvi un augšām celšanos. Tos, kuri atsaucās evaņģēlijām. Dieva vārds saka, Jēzus saka šajā pavēlē, ka mums viņus ir jākrist ūdenī. Ja jūs neesat kristījušies ūdenī, bet jūs esat jaunpiedzimuši, jūs zinat, ka jūsu grēki ir piedot, ka jūs piedarat Kristus miesai, jūs piedarat atpirkto pulkam, jūs piedarat Dieva draudzēji. Tas kungs ir jūsu kungs. Jēzus Kristus ir jūsu glābējs un pestītājs. Ja tas tā notiek jūsu dzīvē, jums ir pēc šīs kristības vienā miesā, kur jūs esat nokļuvuši kā Dieva bērni atpirkti un apžēlot. Jums ir jāspēr šo soli. Paklausībā. Varbūt neizprotot visu to, priekš kam to vajag, kādreiz cilvēki jautā. Bībelē ir arī atbildes, priekš kam to vajag. Bet zināt, ir tādas daudzas lietas Dieva vārdā. Tev ir vienkārši jāpaklausa. Neesmu armijā bijusi, bet esmu kādreiz redzējis kāds films, kur ir zaldāti un armija. Un tad tur ir virsnieki. Un tad ir vienkārši zaldāti. Un ja virsnieks dod komandu uz kreiso, apēc kam to vajag? Es domāju, tas zaldāti. Es nesaprotu. Kāda tam jēga? Nu, kāpēc pa kreisi? Nu, kāpēc nevar apkārt griezties? Bet var jau arī pa labi. Un vispār var stāvēt uz vietas. Brīvi. Varbūt, ka tā ir. Bet neviens neatļaujās. Bet jautājumu uzdod, kāpēc? Ja pa kreisi, tad pa kreisi. Zaldāts izpilda vienkārši pavēli. Un atkal ir tas, ko Jēzus saka, laicīgā dzīvē jūs saprotat. Kāpēc garīgā dzīvē nepievēc reizēm, ja? Ja tas kungs ir teicis, ka tev ir jātiek kristītam ūdenī, un tā ir pavēle pat dota, tad tev ir vienkārši jākungs. Jākungs. Varbūt pieliks vēlāk. Varbūt visus tos dziļums vēl neizprot, to jēgu tam visam. Bet ja tu esi teicis, ka man to vajag, un tu esi mans kungs, tad es tev saku tikai vienīgi jā, kungs. Jā, kungs. Ir cilvēki, kuri varbūt tiešām viņi ir spēruši šo pirmo soli, viņi ir nākuši pie tā kunga, viņi ir saņēmuši jaunpiedzimšanu, un tad viņi ilgu laiku stāv vienā punktā konstanti un nenotiek tālāk vairs nekāda virzība uz priekšu. Jūs zināt, ka pestīšana ir vispār pirmais solis Dieva virzienā? Amen. Pirmais solis Dieva virzienā ir kungs, es esmu grēcinieks, piedod manus grēkus, glāb mani. Un tālāk vēl daudz, kas ir Dieva vārdā teikts. Tas nav viss Dieva vārds. Evaņģēlija nesākās un nebeidzās tikai ar pestīšanu. Tas ir pirmais, svarīgākais, galvenais solis Dieva virzienā. Un tev to ir jāspēr. Tev ir visu pirms ar Dievu jāatjauno attiecības. Jo pa vidu bija grēks. Tas tiek nojaukts, un tu kļūst Dieva bērns. Tev ir pieeja pie Dieva. Dievs kļūst tavs tēvs. Tu esi kristīts miesā. Tu esi pievienots Dieva draudzē. Un tas ir lieliski. Tas ir tieši tas, kas ir katram mums vajadzīgs. Paldies Dievam par to. Bet ja tālāk ir teikts, ka tad, kad tu kļūst par Jēzus Kristus sekotāju, pieņemis Jēzus Kristu, ka tev ir jākristās ūdenī, nevilcinies, nestiep garumā.
man jāsaka no rūgtas pieredzes, daudz gadu garumā. Ir cilvēki, kuri ļoti ilgi pieņem šo lēmumu. Ļoti ilgi diskutē paši ar sevi, ar mācītājiem un šaubās un svaidās. Tad viņš kristīsies, tad viņš nekristīsies. Un galu galā ir tādi stāsti, ka šis cilvēks vispār pazūd no kristietības redzesloka. Un ja ganās kaut kur kādās pilnīgi citās ganībās, citu ganu vadībā, ar to es domāju tie derētie gani, ja, kas nav īstie. Un ar tā zāle nav īsti, vai saindēta. Atrod kaut kur citu, kaut kādu garīgumu, vai vēl nezinu ko, ja. Šis nav tāds diskutējams jautājums un atliekams jautājums. Tā ir lieta, kas Dievvārdā skaidri definēta. Un ja tur ir teicis, ka Jēzus Kristus pieejams, tev ir jākristās, tev to ir jādara. Paklausībā jāspēr šo soli Marka evaņģēlijā, kur atkal ir lielās pavēles, savādāk forma minēta 16. nodaļā, 15. 16. pants. Un viņš tiem sacīja, eita pa visu pasauli un pasludiniet evaņģēliju visai radībai. Kas ir evaņģēlijs? Labā vēsts, ka tas kungs glāb grēciniekus, ja? Ka Jēzu Kristu ir mūsu glābšana, pestīšana, mūžīgā dzīvošana. Tad, kad grēcinieks to ir dzirdējis un spēris soli pretīm Dievam un teicis, jā, es esmu grēcinieks, jā, man ir vajadzīgs glābējs, Jēzus ir mans glābējs, es ielieku savu dzīvi viņa rokās, es gribu kalpot tam kungam. Kas tic un to kristīts, tas taps svēts. Kas tālāk seko? Kad notiek atsaukšanās evaņģēlijām, seko ūdens kristības. Ūdens kristības seko pēc atsaukšanās evaņģēlijām. Tic un to kristīts. Kristības iet kopā ar ticību. Tāpēc evaņģeliskajās draudzēs krista cilvēkus, es tagad negribu teikt, ka nekrista bērnus, ja arī šodien bija tādi, vairāk bija tādā, vecumā, pie 10 gadi, ja, drusku varbūt zem 10 kādam bija gadu. Bet krista tādā vecumā, ka tu vari apzināties skaidri savu galvu, kas ir kas, un noformulēt. Un pateikt, ko tad tu gribi. Es gribu kalpot Jēzum Kristum, jo viņš ir mans kungs. Es gribu slēgt derību ūdens kristībā ar to kungu, jo viņš ir piedevis manus grēkus. Es gribu dzīvot Dievam, ka tu spēj noformulēt un apliecināt savu ticību uz Jēzu Kristu un savu apņemšanos viņam dzīvot, viņam kalpot. Tādā vecumā Kristu. Līdz ar to es jums nevaru pateikt, tev ir 8 gadi, tevi nevar kristīt. Iespējams, ka tev ir 7,5 un tevi var kristīt. Jo tu esi pilnīgi visu sajēdz un sapratis. Sapratis, veģens skolā arī par to runā un var saprast. Baznīcā arī runā un var saprast. Tāpēc, ka tu to apzinies, tev grēki piedod. Un tu gribi kalpot Jēzum Kristum, tad ūdens kristības ir priekš tevis. Ūdens kristības ir priekš tevis. Tic un to kristīts, tas taps svēts. Tic un to kristīts. Tātad, mēs arī redzam to, ka Jēzus pats tika kristīts. Arī Jēzus pats tika kristīts, un šeit Mateja evaņģēlijā 3. nodaļā. Mateja evaņģēlijā 3. nodaļā viņš atnāk pie Jāņa, tur, kur Jānis kristīja cilvēkus, kuri nosūdz un nožēlo savus grēkus. Tur 16. pantā ir teikts, un kad Jēzus bija kristīts, 3. nodaļā 16. Ja, Mateja. Kad Jēzus tika kristīts, viņš tūdaļ izkāpa no ūdens. Kur viņu kristīja? Ūdenī. Ja? Droši vien tā bija Jordānas upe. Jo pārsvarā tā bija tā upe, kur arī Jānis Kristītājs kristīja. Tur tas Jūdejas tūkstnesis pa vidu. Tur Jeruzalem nav tālu. Tur viss tā diezgan, Izraēlā vispār viss ir tuvu. Diezgan tā aizsniedzams. No ūdens izkāpis. Kur viņš bija tad iekāpis? Pat ja nav rakstīts. Ja ir rakstīts, kad izkāpa no ūdens, tad ieslēdzot smadzenes, ja, mēs varam secināt, ka viņš bija iekāpis ūdenī. Jo savādāk nevar izkāpt. Ja? Tu nevar izkāpt no ratiem, ja tu neesi iekāps ratos. Amen. Vai ne? Vienkārši loģika. Nav rakstīts, jā, iekāp ūdenī. Ne visi ir rakstīts, bet Dievs ir smadzenes devis. Kāds cilvēks sūdzās, vai man bija smadzenes atricinājums, otrs saka, priecājies, tev vismaz ir smadzenes. Tas ir labi, kad ir smadzenes, ir vismaz ko tricināt, jā? Ir ko tricināt. Un smadzenes vajag lietot. Un viens otrs cilvēks negrib viņas lietot. Bet, ja mēs viņas lietojam, un ja mēs tā uzmanīgi visam caurējam, tad ir skaidrs, ka Jēzus atnāca pie Jāņa,
Jānis pirms tam jau teica, ka viņš kristīja upē, ja, Jordānā. Un kāpēc, lai viņš Jēzu vestu kalna galā un lietu viņam 3 piles, ja, virsū, ja, uz deguna, priekš kam? Kāpēc viņš pēkšņi mainīja kaut kādu tur sistēmu vai kaut ko, ja? Tur, kur citi nāca, tur arī Jēzus atnāca upē. Nokāpa ūdenī un tika kristīts. Un izkāpa no ūdens. Tāpēc arī evaņģeliskās draudzes praktizē kristību ūdenī, nevis ar ūdens uzšļacināšanu vai kaut kādu nelielu uzliešanu uz galvas, bet tieši ar pagremdēšanu ūdenī, jo kas ir vārds kristīt? Pagremdēt visu pirms, ja? Iegremdēt, pagremdēt. Pats vārds to norāda. Kristīt ir iegremdēt un pagremdēt. Nu, lūk. Un Jēzus pats tika kristīts, un viņš teica, ka tā tam ir jābūt, un tas ir tikai normāli. Un arī mācekļi, viņi kristīja tos cilvēkus, kuri atgriezās no grēkiem, kuri nāca, klausījās evaņģēliju, viņi pēc tam tika kristīti. Apustuļu darbos 2. nodaļā, 41. pāns, Apustuļu darbi 2.41. Te ir vasarsvētki, te ir Pētera svētruna. Pēters viņus ir noveicis līdz tam jautājumam, ka viņi saprot, ka viņi ir grēcinieki. Tad viņi prasa Pēterim, ko mums darīt. Tad Pēters viņiem skaidri pasaka, ka jums ir jāatgriežās no grēkiem. Un Pēters arī skaidri pasaka, jākristās arī. Ja? Atgriežties no grēkiem un kristieties. To visu Pēters viņiem pastāsta savā svētrunā. Un tad jau 41. pants jau pasaka mums to, kas notika. Kas viņa vārdus uzņēma. Tātad, kas evaņģēlijam atsaucas. Jo ko tad Pēters runāja? Kas tie bija par vārdiem? Pētera vārdi. Pētera mācība. Jēzus Kristus evaņģēlijs. Tas bija tas, ko Pēters sludināja. Kad Jēzu Kristu ir tava glābšana. Un tie, kas to uzņēma, tie, kas Jēzu uzņēma, ko Jānis saka, tie kļūst par dieva bērniem, ja? Kas Jēzu uzņēma. Un šeit, tie, kas uzņēma šos vārdus, tos kristīja. Un tādā dienā tiem pievienojas ar 3000 dvēseli. 3000 atsaucās Pētera runāja. Lieliski, vai ne? Lieliski evaņģelizācija vasaras svētkos. Lieliski vienkārši. 3000 pieņēma evaņģēliju vēsti, noticēja Jēzum Kristum, ieaicināja viņu savā sirdī un dzīvē un teica, lai notiek. Ja pēc tam ir jākristās, mēs ejam kristīties. Turpat, tai pašā dienā, ja? Pestīšana tūlīt sekoja ūdens kristības. Viņi tika kristīti ūdenī. Un Romiešiem vēl mēs paskatīsimies. Romiešiem 6. nodaļu. Romiešiem 6. nodaļu. 3. pants. Ja vai jums nav zināms, ka mēs visi, kas Jēzus Kristus vārdā esam kristīti, esam iegremdēti viņa nāvē? Kristīti mēs esam, ja? Un šeit ir runa. Mēs par kristību miesā, par pievienošanos draudzei, ja? Par iepotēšanu draudzē, bet par kristību baptizo kā ūdens kristību. Kristīti Jēzus Kristus vārdā. Ja? Jo mēs līdz ar viņu kristībā esam aprakti nāvē, lai tāpat kā Kristus savu tēvu godības spēkā uzcelts no miroņiem, arī mēs dzīvotu atjaunotā dzīvē. Jo ja mēs viņam esam kļuvuši līdzīgi nāvē, mēs būsim tādi arī augšām celšanā. Jo mēs saprotam, lūk kristību jēga, lūk, lasi, skaties. Jo mēs saprotam, ka mūsu vecais cilvēks ticis līdzi krustā sists, lai tiktu iznīcināta grēkam pakļautā miesa, un lai mēs vairs nekalpotu grēkam. Jo kas miris, tas ir vaļā kļuvis no grēka. Bet ja mēs ar Kristu esam miruši, tad mēs, tāda ir mūsu ticība, arī dzīvosim kopā ar viņu. Kas tad šeit notiek tajā kristībā? Šeit teoloģija ieslēdzās. Pāvils mums parāda to. Kas tad īsti ir tā kristība? Vai tā ir vienkārši, tas ir vienkārši kaut kāds rituāls izdomāts? Kaut kāda darbība reliģioza? Un neko nedod, un tam jēga nav. Ja tur ir kaut kāda dziļa, tāda teoloģiska, garīga jēga. Un es jums pateikšu vienkārši ar saviem vārdiem. Kristībās tu sev atgādini, mums visiem, kas esam apkārt un arī debes tēva priekšā, ja, un visi eņģeļi priekšā. Tu pasaki tā, lūk, kas ar mani notika. Es līdz ar Kristu esmu krustā sists. Es esmu miris grēkam. Un tas tiek apstiprināts ar darbību, ar tevis pagremdēšanu zem ūdens.
Tas simbolizē, es esmu miris grēkam, es esmu miris vecai dzīvei. Un es ceļos augšā jaunai dzīvei. Es piederu tam kungam, un te es esmu. Es esmu Dieva bērns. Es esmu Dieva bērns. Es piederu Kristum, un vairs grēkam nav varas pār mani. Man ir jauna dzīve Jēzu Kristu. Lūk, ko mēs parādam ūdens kristībās. Mēs sakam tam kungam, jā, kungs, tā kā sadarināšanās dienā savam mīļotiem cilvēkam, ar kur mēs vēlāk esam gatavi pavadīt visu savu atlikušo dzīvi. Mēs sakam, jā, mēs sadarināmies. Es tev dodu vārdu, jā vārdu. Mēs savam kungam dodam jā vārdu. Mēs esam sadarināti ar viņu. Jo mēs zinām, ka debesīs būs kas? Kāzas! Halo, meitenes, kleitas šajam. Es nezinu, ko tās jaunās viesas varēs uzvilkt. Aktu šausmas. Man pat nav saprašanas, kā tas būs. Bet mēs uz kāzām dodamies. Un mēs esam Līgava. Draudze Līgava. Ne viesi, bet Līgava. Ja? Tad kāzas būs vēlāk, bet sadarināšanās notiek tagad. Tu saki jā savam kungam, ka tu viņam kalpos visu mūžu garumā. Tu savam kungam saki jā. Nu, es jūs atstāšu šodien droši vien ar šo trešo kristību. Vai jums būtu interesanti man mājās gaidīt? Viņi taču nepateica, kas tur vēl ir, jā. Varbūt vēl ir kaut kas, un man to vajag. Varbūt, ka man tas garšos. Mūsu mācītāja Magrina mazā meitiņa. Nē, tā nebija mazā meitiņa, tā bija lielā meitiņa, tad, kad viņa bija maz. Un kā tam, tāda liela draudzene viņiem tur ir, un viņi tur kaut ko viņai piedāvā un dod. Viņa saka, bet man jau te nekā daudz nav. Un tā kā maz. Viņa saka, cik tur ir, tik man garšo. Cik tur ir, tik man garšo. Nav daudz, bet ir labi, ja? Un tiešām, ja tāpēc, ka tēma jau par svētā gara kristību ir liela, plaša, dziļa un ļoti vajadzīga tēma. Bet ja mēs nonācam šodien līdz šim punktam, tad es vienkārši gribu jūs atstāt ar jautājumu. Ja? Vai tu piedari Kristus miesai? Vai tu jūties daļa no Kristus miesas, no izglābto pulka, ja? No Dieva draudzes? Ja? Vai tu esi daļa no tā, iekristīts, pievienots, savienots kopā tā, ko es atšķirt nevar, ja? Tai pašā krāsā. Tajā pašā baltajā krāsā. Šķīstīgi mazgāt, ja es asnīs baltāk kā sniegs. Vai tu tas esi? Un vai tu esi kristīts ūdenī, baptizo, iegrandēts, Kristus nāvē, viņa augšām celšanā? Tas ir Dieva vārds, tā ir Kristus pavēle. Un kam ir jāpieņem šo lēmumu, pieņemiet drīz, neatlieciet. Jo reāls ir mūsu ienaidnieks, kurš nekādā veidā negrib to pieļaut. Pirmkārt, jau viņš negrib pieļaut tavu pestīšanu un liek tev visādi šķēršļus. Mums trešdien liecināja draudzē Jaunkristānie Jelgavā. Un tad viens brālis teica, viņš saka, ka viņi bijuši meklējumos ar sievu, bet viņš ir visu laiku tā kā šitā. Tā kā no viena grāža uz otru, tā kā no vienas malas uz otru, jā. Tā kā tu kaut ko meklēji savā dzīvē, bet tu nevari tā kā atrast, visu laiku kā maldies, šaudies. Un tad viņi sastapās ar patiesiem Dieva bērniem, kristiešiem, un tie pateica, tur, pa taisno, taisnā ceļā mēs nonācām pie Dieva, ja? Taisnā ceļā mēs nonācām pie Dieva. Labi, ka tu ceļu parādi. Esat kādreiz maldījušies? Īpaši kaut kur pa lauku ceļiem, kur tur nav tie uzraksti visi, ja? Un tu tur nezini, un tu tur un atpakaļ un uz riņķi, un paliek jau tumšs, ja, un augsts, un tu nezini, uz kur pus, un tu esi laimīgs, kad pēkšņi viena tante apstājās un saka, kur jūs? Nē, tur! Wow, paldies Dievam, ja? Paldies Dievam, ka tev parāda taisno ceļu, tas ir tur, ja? Tas ir tur. Un mēs šodien vienkārši gribam pateikt, ka tas ir tur. Ej pie Dieva taisnā ceļā. Salīdzinies ar Dievu un kristies ūdens kristībās. To iegrandēts viņa nāvē un uzcelts viņa augšām celšanā. Un tad tālāk jau tas kungs tev ceļu rādīs, jo pie Dieva ir daudz kas vairāk. Daudz kas vairāk. Kristīt svētajā garā. Tā ir viena no lietām, kas vasarsvētku un harizmātiskos kristieši atšķir no pārējās kristietības. Par ko mēs esam daudz zākāti un smieti.
izsmiet īpaši par lūkšanu mēlēs valodās, par dažādām svētā gara izpausmēm. Un, zināt, tieši tā bija ar Jēzu. Nonāca pat tik tālu, ka kādas cilvēciskas būtnes atļāvās svētam Dieva dēlam pateikt, tevī ir vēlns. Skatoties uz svētā gara izpausmēm. Tas ir tas, kas viņiem rādījās. Tas ir briesmīgi, bet, ja es teicu, mani vajās, ja, un arī jūs vajās. Un diemžēl, harizmātiskie kristieši, kur tic harizmāta žēlstības dāvanas svētā gara izpausmes, viņi tiek nesaprasti bieži Kristus miesā un vajāti. Pasmējās, nicina reizēm un reizēm atgrūž arī. Tad, kad piedzima vasarsvētku kustība Latvijā, kurai tūlīt būs 90 gadu, tad bija kādi citi brāļi mūsu saimē, mūsu evaņģeliskajā saimē, kuri kādā žurnālā evaņģeliskā rakstīja šādas rindas. Vasarsvētku kustība, tas ir kā nevēlams bērns ģimenē. Bet, viņš ir atnācis un kur lai liekās? Apmēram tā, jā. Negaidīgs, nevēlams, bet te viņš ir. Te viņš ir? Te viņš ir, jā. Te viņš ir. Bet harizmātiskā kustība ir sākusies, vasarsvētku kustība ir atjaunojusies, mēs esam priecīgi par to, vai ne? Es būtu bezgala bēdīgi, ja man neviens nekad dzīvē nebūtu pastāstījis par svēto garu. Un ielicis vienkārši kaut kādā baznīcas rāmī, starp svecēm un svētbildēm nedod Dievs. Tā ir cita tēma jau. Ja? Tā ir cita tēma. Es tiešām priecājos, ka nevajadzēja šitos taisīt, bet varēja tā. Slāva Dievam. Piecelsimies lūkšanai. Bet teikt tavas žēlastības, ja? Paldies Dievam. Tie ceļi nav vieti. Tie reliģiozie, tādi tumsonības ceļi. Ja? Ko man kaut kādas mūķenes, kreisā delma, kaut kāds kauls var palīdzēt? Vai pirksts? Debes Tēvs. Esi žēlīgs. Bet cilvēki tic. Papriecājieties kādreiz, vienkārši pasakiet Dievam paldies par to ceļu, ka Dievs ir vadījis patiesībā. Taisnā ceļā pie evaņģēlija. Un tur arī paliekat. Dievs jūs ir vedis pie patiesības, paliekat patiesībā. Pie tā, kas tad mācīt, Pāvils saka, tur paliec, jā. Paliec tajā patiesībā. Jo patiesība dara brīvus. Amen. Brīvus ticēt, brīvus dejot, brīvus lēkāt, brīvus kalpot Dievam, jā. Brīvus uzticēties Dievam. Tēvs, es tev pateicos. Es tev pateicos par patiesību Jēzu Kristu. Es tev pateicos par evaņģēliju mācību. Es tev pateicos par senčiem, par visiem labiem cilvēkiem dzīvē, kuri arī pielika savu roku un savu lūkšanu, lai es kaut kādā punktā neaizbrautu pa kaut kādu dubļainu, bedrainu sāmceļu un neiekultos varbūt beigās kaut kādā purvā, kur vispār visi 4 riteņi iestieks un vispār ārā nav vairs izējis un iespējas tikt. Kā viens un otrs savā dzīvē ir aizgājis pa nepareizu ceļu, kungs. Es tev pateicos. Es tev pateicos par svēto garu, es tev pateicos par kristību, Kristus miesā, es tev pateicos par ūdens kristību, par šo derību, un es tev pateicos, kungs, par svētā gara kristību. Es tev pateicos, kungs, par šīm īpašām attiecībām ar tevi, kas mums ir caur svēto garu. Tēvu bērnu attiecībām, kungs, par svētā gara izpausmēm, par iespēju lūgt savā valodā, par iespēju lūgt mēlēs un garā tev dziedāt, mans kungs, un darboties Tēvs tavā svētā gara dāvanās izpausmēs. Kaut nelielas līdz šim šīs iespējas, Dievs, bet, kungs, es ticu, ka tu vedīs dziļāk. Es ticu, ka būs tā kā Eciķēlis šajā parādībā, vīzijā, ka tu atmēri vēl un atmēri vēl un atmēri vēl, un visi, kas slāps, tie dziļāk, un tie sastopās ar vairāk Dievu žēlstības izpausmēm un Dievu varenības izpausmēm savā dzīvē un kalpošanā, kungs. Debesu Tēvs, es ticu, ka arī priekš mums vēl ir daudz vairāk par to, ko esam redzējuši, baudījuši un piedzīvojuši līdz šim, kungs, jo tavi ūdeņi tie ir neizmērojami. Jo, kā vārdā teica, kas Dieva garam ir robežas noteicis, kas? O, kungs, kas gan tavam garam var rāmjus apkārt uzlikt? Tam garam, kurš lidinājās par visu to vēl neiztaisīto zemi, kungs, kas bija pie visa klāt, lai top.
Kas gan var ierobežot tavu garu? Kas gan to var ierobežot? Dievs, un mēs arī šodien kā tava draudze sakam, lai top. Lai top jaunas lietas, lai top lielas lietas, lai top varenas lietas tavam godām, tavai slavai. Kungs, kā liecība tavai visvarenībai, lai top Dievs, lai top, lai notiek tava gara spēkā. Jēzus vārdā, Jēzus vārdā. Aizlūksim Dievu, mums